Re, viss ēters ir te! Stāsts par vakariņām un medībām, kas jūlija beigās notikuši Latvijas un Lietuvas zemkopības ministru tikšanās laikā Panevēžā, līdz ar amatpersonu skaidrojumiem kļūst tikai neskaidrāks. Lietuvas un Latvijas ministru stāstītais nesakrīt un zemkopības ministrs Jānis Duklavs Lietuvas kolēģi patavāja nomelos. Vairāk stāsta Lienbāris Sermule. Skandāls Lietuvā par vizītes laikā notikušajām vakariņām un medībām izcēlās, jo tajās piedalījās arī uzņēmēji un nebija skaidrības, kas par šīm izklaidēm maksājas. Lietuvas lauksaimniecības ministre Virgīnija Baltraitiene Lietuvas žurnālistiem skaidroja, ka tās organizētas par godu Latvijas zemkopības ministra Jāņa Duklava vizītei, un lai arī Duklavam nesot bijis līdz ieroča, viņš esot sēdējis medību turnī. Vēlāk Lietuvas ministri arī paziņoja, ka arī uzņēmēji vakariņās piedalījušies, jo tos aicinājis Duklavs. Viņš sarunā ar Latvijas televīziju savukārt sacīja, ka Baltraitiene melo. Lietuvā ir vēlēšanas pēc dažiem mēnešiem, un ka ministre taisās piedalīties vēlēšanās. Un es esmu ļoti, ļoti sašutis par viņas rīcību, tad viņa uz mana rēķina un uz Latvijas delegācijas rēķina pašreizajā brīdī taisas kaut kādu attaisnošanos savai rīcībai, ka viņa uzaicinājusi mūsu šādu pasākumu. Nu, man zvanīja, kas ir maksājis par šo ēdienu un par medībām. Es nezinu, kas ir maksājis par ēdienu un medībām. Es neesmu maksājis, jo parasti, ka uzaicina viesus, tad laikam neliek viņiem maksāt to vakariņām. Duklavs nesot sēdējis medību turnī un vērojis medības. Vispirms bijušas vakariņas, pēc tam, kamēr citi medījuši, viņš kopā ar pārtikas veterinārā dienesta vadītāju Māri Balodi, kurš arī bija delegāta vidu esot vadāts pa mežsaimniecību, apskatot vairākus medību turņus, sumbraudzēšanas un meža cūku piebarošanas vietas. Līdzīgi stāst arī PVD vadītājs. Ja organizētāji būtu skaidri definējuši, ka tur ir medības un mēs varētu pieņemt lēmumu, piedalīties vai nepiedalīties, jo medībās var piedalīties tikai ar attiecīgi ņemot līdz aprīkojumu. Cits lietas, katrā ziņā ņemot vairāk organizēto, tomēr Lietuvas pusi, mēs piedalījāmies piedāvātojas pasākumos, izņemot medības. Vai šīs medības bija oficiālā pasākuma sastāvdaļa vai nebija, man ir grūti tagad komentēt. Lietuvas lauksaimniecības ministrija Latvijas televīzijai apliecināja, ka Latvijas delegāti medībās nebija. Tās esot organizējis uzņēmējs, kamēr pašas vakariņas bijušas vizītes oficiālajā daļā. Pēc saceltās ažiotāžas Latvijas ministru prezidents Māris Kučinskis atzinis, ka prasīs zemkopības ministra skaidrojumu. Šo jautājumu apspriedīs arī pirmdiena gaidāmajā ministra pārstāvētās Zaļo un Zemnieku savienības valdes sēdē. Pareizāk ir uzklausīt pašu ministru un saprast, kas tur ir bijis, jo nu, man tomēr es redzu, ka pilnīgi informācija nav, jo šī gadījumā arī Lietuvas puses ir kaut ko citu teikusi, ja, tāpēc es no komentāriem atturētos, līdz mēs paši uzklausīsim ministra stāstījumu par šo vizīti. Tikmēr Baltraitiene solījusi vērsties Lietuvas galvenajā amatpersonu ētikas komisijā, laikā viņa norāda, ka kliedētu jebkādas šaubas par iespējamu interešu konfliktu Latvijas amatpersonu delegācijas vizītes laikā Lietuvā. Liena Barisa Sarmola, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.